Bet popmūzikas fani un droši vien arī paši popmūziķi šajās nedēļās sēž kā uz adatām, jo tuvojas Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernova 2015 pusfināli, kuri galu galā mums dāvās arī šā gada Eirovīzijas dziesma. Lai televīzijas skatītājiem šova vērošanu padarītu patiešām neaizmirstamu, radoši un cītīgi, tiek uzstinātas nevien smadzenes, bet arī muskuļi. 300 starmeši, 72 kvadrātmetrs liels ekrāns, 100 dažāda konstrukcija un 2 kilometri kabeļu. Tāda šobrīd Latvijas televīzijā top konkursa Supernova 2015 skatuve. Gaisma partitūra tiek veidota tā, lai pastiprinātu katra mākslinieka uzstāšanos. Tomēr, kā piebilst šova veidotāji, centrā vienmēr būs dziesma. Pavisam par piedalīšanos Eirovīzijā cīnīsies 20 Latvijas konkursanti. Pirmo 10 dalībnieku šovu skatītāji LTV ēterā varēs redzēt jau 1. februārī. Pusfināls, kurā piedalīsies 8 dalībnieki, gaidāms 15. februārī. Pusfināla un fināla dalībniekus noskaidros žūrijas un skatītāju balsojums. Savukārt, kurš šogad pārstāvēs Latviju Eirovīzijā, mēs uzzināsim 22. februārī skatītāju balsojumā.